Šodien pēc smagas slimības 85 gadu vecumā mūžībā aizgājis Latvijas varenākās balss īpašnieks, izcilais latviešu tenors, operas zvaigzne un vokālais pedagogs Kārlis Zariņš. Talanta pielūdzēji atcerēsies viņu nevien pēc daudzajām opera lomām, bet arī lieliskajām vokālās kamera mūzikas programmām. Turpina Andrejs Valmārs. Te ir asaras, te ir rieki, te ir bēdas, Te ir vesela liela cilvēka mūža, te ir žņaugts, durts, te ir mirts, te ir mīlēts, te ir bijis augstākās kulminācijas sasniegts visā jūtu pasaulē, viss, kas iespējams. Ar to es tiešām esmu gandarīts, ka tāds mūžs man ir bijis. Kādis Zariņš bija viens no lielākajiem Latvijas operas un baleta teātra atlantiem, kas pēckara laikā turēja virs zemes mūsu opermākslu. Kad viņš piedzima, visa diena bija vēl priekšā, 6:00 no rīta, svētdienā, ir kā paredzot, ka būs daudz jāvalk svētdienas drēbi. Tādu varoņu tenoru latviešu opermāksla iepriekš vēl nebija dzirdējusi. Viņa balss piepildīja visu ēku un lika drebēt lielajam kroņu lukturim. Kārļa Zariņa balss aizskanēja tālu līdz ASV Kanādai. Viņš uzstājies 20 valstīs, bijis ārštata solis, tolaik izcilajā PSRS akadēmiskajā lielajā teātrī Maskavā. Viņa mūža loma Radames Verdi operā Aida. Kādis Zariņš dziedāja vēl 75 gadu vecumā. Kad beidza karjeru, rūpējās par māju, saviem suņiem, dzīves biedra Regīna, Visu mūžu bija viņa draugs, domu biedrs, padomdevējs. Vīra dēļ viņā teicās no savas dziedātājas karjeras. Viņa bijusi ļoti daudzsološa dziedone. Abi audzināja mazdēliņu Kristapu. Kādis Zariņš aizgāja, nepiepildot sava mūža sapni, nodziedāt Samsonu Sen-Sansa operā Samsons un Dalila.